Jau 4. Gadu Rēzeknes novadā rīko latgalisko vērtību iepazīšanas un saglabāšanas nometni Sūplok. Šogad nometnē pulcējās pusaudži un jaunieši. Nometnes dalībnieki nedēļas laikā iepazina latgalisko kultūrā un īpašu uzmanību pievērsa savai saistībai ar Latgali. Turpina Beatrise Borise no Latgales reģionālās televīzijas. Pusaudžu nometne Rēzeknes novada Rogovkā pulcējusi 31 dalībnieku, vecumā no 14 līdz 18 gadiem. Tās nosaukums – Sūplok, jeb būt blakus, būt tuvumā. Tradīcija rīkot nometni Sūplok ilgst jau 4 gadus, un lai gan galvenokārt tajā piedalās pusaudži no Latgales, sastopam arī tādus, kas ceļumēroši pat no Anglijas, Rīgas un Limbažiem, bet viņu ģimenēs saknes meklējamas Latgalē. Mans tētis nāk no Latgales un baba, jā, no Latgales neko nezināju un jā, un man šķiet, kad vienkārši gribējās atnākt un kaut ko iemācīties pie uguns, kura mēs dziedājām visu kaut kādas latgaļu dziesmas pie akadiona un ģitāras. Un, es nezinu, man šķiet, ka šī ir vislabākā nometne, kur es esmu bijusi. Nometnes Sūplo galvenais mērķis ir caur dažādām izglītojošām, radošām un aktīvām nodarbībām saglabāt izpratni par latgaliešu valodu, kultūru un tradīcijām. Liela daļa pusaudžu tvert šo īsteni latgalisko sajūtu uz nometni dodas ne pirmo reizi. Kas ir tas, kas tevi pamudina piedalīties šajā nometnē? Tas, ka šeit ir jautri un te ir mani draugi. Kāpēc ir svarīgi, ka šāda nometne notiek? Tāpēc, lai citi iemācītos latgaliešu valodu. Varbūt ir kaut kas, ko tu jau vari mums pateikt? Guļbes, piemēram, uškas un tā tālāk. Patīkam te atrasties, patīkam te uzzināt par savu dzimtu, kaut ko jaunu sportot. Tas ir daudz arī sporta nodarbību, jā. Tad mēs dejojam, dziedam. Garlaicībai te vietas tiešām nav. Nometnes organizatori parūpējušies, lai nedēļas garumā nodarbību grafiks ir piesātināts, katru dienu iesākot 8:00 no rīta un noslēdzot īsi pirms pusnakts. Iņu gadu nometni caurvi arī vad motīvs, un šajā reizē tas ir dzimta. Mēs raugām skaidrot, par ko ir svarīgi, ka tu ziņi savas saknis, ka tu ziņi, nu kādas dzimtes tu noc, kas varbūt tavā dzimtā ir citējuši kā citā dzimtā, kas ir kūpēks, kas ir tas omots, volūda, prasme, interese, ko tu varētu pormantot vai jau esi pormantojis. Sūplok organizēšana šogad bija iespējama ar Eiropas Savienības finansiālu atbalstu. Nometnes darba grupa cer, ka rast kādu līdzfinansējumu izdosies arī nākamgad, lai īpašā atmosfērā un kuplā pulkā atkal piedzīvot latgaliskās vērtības, gan svinēt Sūplok 5 gadu jubileju. Beatrise Borise, Vitālis Dudorenoks, Latgales reģionālā televīzija.